Deiksme, radošums, ātrums un vienkārši patiesa attieksme pret cilvēkiem un lietām. Šāds raksturojums pavada Jāni Kļaviņu, kurš līdz ar jaunās sezonas sākumu atstāja Madonas Not pašvaldības kultūras nodaļas vadītāja amatu, pilnībā pievēršoties producenta karjerai. Kausa ar kolēģi pašvaldībā ikvienā situācijā Jānis Allašs prāt atrast risinājumu un panākt maksimāli labāko rezultātu. Tas jāņem pozitīvisms, optimisms, jebkurā situācijā, vissaržģītākajā, pat stresa situācijā, ja ar kaut kādu savu humoru devu, ar kaut kādu savu tādu vienkāršu teicienu, viņš problēma varbūt ir vērsis tādu nedaudz vienkāršāku. Nu, jāsaka, ka šī sadarbība bija tāda viegla. Es īstenībā kultūrā strādāju diezgan nesen, tāpēc man bija ļoti svarīgi sapratne un atbalsts. Jā, ka es zinu, jebkurā brīdī var pazvanīt un ka tev nekad neatteiks un arī atbraucot. Viņš saka, ja ko vajagas, iešu pie pagasta pārvaldes vadītāja vai grāmatvedību. Jā, un visas šīs lietas sakārtosim, tikai zvaniet un kā reklāmā. ir problēma, būs risinājums. Jānis pie mums uz Madonu atveicis ir ļoti kvalitatīva māksla. Kad atsimies Raimonda Paula koncerts, tā, jā, tāpat Zelta Šlageris un daudz citu, tātad šie koncerti, tātad, kā viņš teica, nevajag braukt Rīgu. Mēs varam šo kvalitatīvo mākslu arī šeit būt. Un tiesa, 8 gadu laikā ar viņa iniciatīvu Madonā notikusi virkne mākslinieciski kvalitatīvu koncertu, iedzīvināta gaisa balonu festivāla tradīcija, veiksmīgi turpināti Saulē Karta Kumsā iedibinātie latviešu mūzikas svētki un aizvadīta virkne projektu notikumu un pasākumu, kas kā uzsver Jānis tapuši strādājot tandēmā ar labu un saskanīgu kultūras darbinieku komandu. Ir ļoti daudz žandri un dažādas kultūras, dažādi kultūras patērētāji, kuriem dažādas intereses, ja, es vienmēr mēģinājis maksimāli izdarīt tā, lai, nu, lai mēs daudzpusīgi būtu kultūras ziņā. Ja? Un šis uzdevums nav vieglas, jo budžets ir, kā zināms, tāds, kāds viņš ir. Ja? Un naudas nekad nebūs daudz. Ja? Bet katrā ziņā šos divus sasaukumus kopš es strādāju, ja? Netika noērēts neviens, neviena laba ideja. Ja? Tas nozīmē, ka nu, noteikti Madonas novadam kultūra ir bijusi prioritāte, ja? Un es ļoti ceru, ka tā arī būs turpmāk. Kā liecina domas priekšstādātāja vietnieka Zigfrīda Goris nākotnes vīzija par kultūras nozares attīstību novadā, iesāktie darbi un ieceres tiks turpinātas, saglabājot jau esošās iestrādes. Pirmā kārtā nepazaudēt to, kas jau mums novadā ir darīts labs. Saglabāt šīs jaukās tradīcijas, nezaudēt to status, ka mēs esam dejotāji novads, uzsvērt tās nacionālās vērtības, kas apliecina man piedarību savai zemē, savai novadē, savai ģimenē, savai tautai. Tas Allašs svarīgi ir bijis arī Jānim Kļaviņam, kurš lepojoties ar Madonas novada skaitlisko un kvalitatīvo dalību dziesmu svētkos, Allašs uzsveris nepieciešamību celt godā mūsu vēsturi un saglabāt nacionālās un cilvēciskās vērtības. Mēs Jāni muzejā vienmēr sagaidījām kā tādu atbalstošu. Ar viņu bija ļoti, ļoti viegli sastrādāties. Viņš bija ļoti atbildīgs cilvēks, kas arī atbildību par pasākumiem uzņēmās uz sevi. Ļoti erudīts. Prasme sastrādāties ar radošajiem cilvēkiem, gan Madonā, gan arī Latvijā, pazīstams un ļoti patīkams cilvēks. Un tā, ka es Jānim novēlētu radošas veiksmes, jaukus pasākumus un viņa pasākumos daudz apmeklētāju. Taču kausar pats Jānis viņš neaiziet no Madonas pavisam. Ir iesākti darbi pie Madonas pilsētas estrādes rekonstrukcijas, turpinās arī kordiriģenta Haralda Meģņa dziesmu vietas izveides projekts un citas aktivitātes. Nu, ir kaut kādi procesi noteikti, kur es kā šajienētis iesaistīšos, ja, pa starpām tiem darbiem, ko es daru šobrīd Latvijas mērogā, un varbūt arī tuvākajā nākotnē darīšu ārpus robežām Latvijas. Ja? Bet nekādā ziņā, jebkurā gadījumā manas saknes nāk no Madonas novada, un es šeit esmu piederīgs, un man nav vienaldzīgi, kas notiek pēc manis, un kā būs tālāk. Taču, uzzinot par pieņemto lēmumu un apjaušot viņa ieguldījumu novada dzīvē, madoniešiem rodas jautājums, kādēļ jāaiziet? Darbu es vienmēr esmu darījis pēc labākās sirdsapziņas. Mani spēles noteikumi bija tādi, kādi viņi bija, un es teiksim, izvēlēju šajā gadījumā, jā, saprotot objektīvo situāciju, kāda viņa ir, un tas bija mans lēmums, jā. Nu, vienkārši es vairs nevaru apvienot to darbu šeit pašvaldībā ar to, cik daudz man projektu ir kā producentam un savas kompānijas vadītājiem. Ja runājam par politisko aspektu?
Nē, šajā gadījumā tas bija mans lēmums un ar domes vadības arī izrunājos un pie šiem spēles noteikumiem, kādus es varēju piedāvāt, nu, teiksim, gan par savu darba laiku, gan visu pārējo, tas bija 100% mans lēmums. Jāpiebilst, ka madoniešu vidū Jaušama paties nožēla par viņa aiziešanu no amata, taču, kā uzsver Jānis, zinot, ka kultūras nodaļas vadītājiem jāspēj skatīt kultūras jomu kopumā, akcentējot tik vienu no žanriem, kā arī pārzinot šo jomu un cilvēkus, novada vadībai viņš rekomendējis potenciālos sava darba turpinātājus.